Paldies, ka jūs esat šodien kopā ar mums, jo tas ir vēl viens nosacījums, lai mēs varētu panākt to, ka apstiprinot nākamā gada budžetu, Saeima piešķir veselības aprūpei nepieciešamo naudas daudzumu. No jebkura lieluma valsts budžeta var samērīgu daļu, tos 4 kaut vai procentus no iekšzemes koprodukta, kas ar, protams, ir maz salīdzinot ar igauņiem, salīdzinot ar lietuviešiem, šos procentus var atrast. Protams, jo godīgāk tiek maksāti nodokļi, jo vairāk naudas šajos 4%. Bet no otras puses, ja cilvēki redz, ka nodokļi netiek taisnīgi sadalīti, ka veselības aprūpe tiek padināta, viņiem zūd motivācija arī nodokļus maksāt. Viņi nejūtas droši savā valstī, viņi brauc prom. Par to pašu naudu runājot. Šogad starptautiskie aizdevēji ir atļāvuši Latvijas valdībai noņemt no banku drošības rezervēm 400 miljonu eiro un izlietot citām vajadzībām. Vai jūs kāds esat dzirdējis, kur šī nauda ir palikusi? Es ne. Tā ir liela summa, no kuras varēja iedot kaut vai nelielu salīdzinošu daļu un veselības aprūpi būtu daudz labākā situācija. Ja mēs runājam par šī gada budžetu un nākamo, neskatoties uz to, ka šī nauda nav pietiekama tik, cik mums gribētos, mēs varam spēlēties ar skaitļiem dažādās kombinācijās, taču iedzīvotāji, vissvarīgākais ir tas, ko viņš saņem ārstniecībai. Ja mums šī gadā ir 218 lati uz vienu iedzīvotāju, tad nākamajā ārstniecībā ir 223,5. Tā nav liela nauda, es piekrītu, taču tas ir vairāk kā šogad. Līdz ar to es gribu tiešām skaidri pateikt, ka pilnīgi viss tā palīdzības apjoms, kas ir šogad, tiks nodrošināts arī nākamgad. Mēs nākamgad nevarēsim pateikt, ka rindu nav, nebūs tā. Bet mēs pilnīgi noteikti pasakām, ka nav iemesls arī šodien teikt, ka pakalpojuma nebūs būs. Pakalpojums tiks nodrošināts tieši tādā pat apjomā un atsevišķās nozarēs pat vairāk. Jo tā sadaļa, kas ir pamat budžets, pamat funkciju veikšanai, ārstniecībai ir 10 miljoni vairāk. Viss pārējais, kas saistās ar pārējiem pakalpojumiem, kas nav tiešais ārstniecības darbs, mēs skatīsimies, ko mēs varam mazināt. Līdz ar to es tiešām pateicos, ka jūs esat pievērsuši šai problēmai uzmanību, bet nevajadzētu arī šī gadījumā teikt to, ka nebūs palīdzība vai nebūs pakalpojumi, būs pilnīgi noteikti viss pakalpojums nākamgad nebūs sliktāks kā šogad. Par katru gadu, kas samazināja štatu, cilvēki mazāk, tātad pēc skaita strādā, dara daudz darbus, cilvēki nogurs, pārgūst, un arī pašiem problēmas varbūt ir slimības dažādas, un stress, depresija, un tas arī ārstē, un arī pārtika slimniekiem varēja būt labāka, nekā salīdzinoši iepriekšiem gadiem viņi bija labāka. Kaut kas pietrūks, veļa pietrūks, piemēram, jā, ir problēmas, kad pietrūks vienkārši. Nu. Cik, teiksim, vidēji saņem medmāsu par pilnas slodzes darbu? Ziniet, es ņemāk patīk par medmāsu, es zinu sanitāru algu. Nu, minimālā, kā visu, minimālā alga, 200 lati uz papīru. Bet uz rokām, kad nodokļu nostar, sanāk ļoti maz. Un cilvēkam jādzīvo tādu algu, bet darbs nav vieglas. Lūdzu visu klātesošo uzmanību.